11. martā noslēdzās jau 31. Liepājas Simfoniskā orķestra starptautiskais zvaigžņu festivāls. Spožas zvaigznes, augstvērtīga orķestra spēle un publikas novērtāti koncerti. Tās ir šī gada festivāla kvalitātes. Manuprāt, mēs spēram visu laiku soli uz priekšu, arī laika ziņā mēs esam paplašinājušies tagad uz trim nedēļām. Es esmu ļoti gandarīts par visiem koncertiem, es visus koncertus dzirdēju, un man liekas, ka tie bija ļoti labā kvalitātē, un man ļoti patika arī mūsu vieskolektīvi. Arī festivāla noslēguma koncerts sestdienas vakarā uz skatuves pulcēja nevien Liepājas simfoniķus, bet arī Latvijas radio big bandu. Kārļa Vanaga trīskāršajā koncertā trio Kolosus solisti bija Edvīns Ozols, Artis Orups un pats komponists. Varētu teikt, ka darbs nāca samērā viegli un arī ātri. Jo bija jau kaut kādas idejas uzkrājušās, ko gribētos pamēģināt. Un tad vēl tas apvijās tīri tādām nedaudz tembrāliem eksperimentiem, rakstot tādas lietas, ko es nebiju rakstījis līdz šim. Tāpēc tas bija tas ļoti, ļoti aizraujošs process, un varbūt arī tas bija viens no iemesliem, kāpēc es gāju raiti. Koncerta otrajā daļā lielā dzintara publiku priecēja Londonā dzimušais nigēriešu dziedātājs Ola Onabule, kam mūzikā ļoti svarīgs ir stāsts. Es nāku no stāstu stāstīšanas tradīcijas. Uzaugot, es dzirdēju ļoti daudz stāstu, un es to vienkārši turpinu. Tādā veidā es rakstu par to, ko zinu, ko jūtu, un tad, kad uzstājos, es dziedu patiesi. Man nav nekas jāiedomājas, es dziedu savu patiesību. Šī nav pirmā reize, kad simfodžezi programmu klausītājiem piedāvāja diriģents Guntis Kuzma. Viņu šajā stilistikā uzrunā mūzikas gars. Īstenībā jau no seniem laikiem šis stils kaut kā ļoti patīk. Un, ja reiz es esmu simfoniskā orķestra diriģents un ir tāda iespēja, tad es meklēju no reizes uz reizi, kā varētu sakombinēt. Galvenais, lai ir īstie cilvēki, īstie partneri. Un šovakar tāds bija. Otrā daļa atraisīja visus, jo dziedātājs, kas šeit tika uzaicināts kā zvaigzne, Ola Onabule, sacēla kājās nu, visus. Vismaz, protams, kājās mēs necēlāmies, bet krēslā man ļoti gribējās plaukšķināt, sēdēt un dziedāt līdz tās balss iespējas ir fenomenāls. Būtībā tas ir orķestrs, kas ir viņa balsī ieslēgts. Liepājas starptautiskā zvaigžņu festivāla noslēgumā ieklausījās Anete Ašmane Vilsone un Andris Sarma no Latvijas televīzijas.